to uzmīgi mums pastāstīs Matīs. Ja? Nāc pastāst. Sveiki, es esmu Matīs, jaunpienācējs Koraļļu klubā. Kaut gan mana atnākšana šī jau ir otra. Pirmajā reizē tas bija pirms gadiem 6-7, kad tas bija nejauši pasākums, kur tika uzaicināts. Un tad es pamēģināju produktus, padzēru ūdeni, pat uzspēju iziet kalā vadu. Bet es neko tādu īpaši nesvētēju brīdī, nebija tās vajadzības. Un tagad šī otrā atnākšana tā jau tāda apzināta, jo sākās dažādas problēmas ar veselību. Tas pats liekais svars ir aptaukošanās. Un tad, kad jau ieraudzīja, kad uz ādas sāk parādīties ne tikai pumpiņa, bet nu, tie jau ir kaut kādi nelabi tādi, kā saka, veidojumi, kas tā tik ātri nepāriet tā kā pumpa. Tad sapratu, nu, kad ir jāatgriežas pie ūdens, pie produkta. Un jā, tā ir, tās ir vissiltākās atmiņas, kas ir, tas ir par ūdeni. To es visu laiku gribēju un atkal viņu ceru. Un saistībā tā tad ar to lieko svaru. Var pateikt, ka noteikti nu, visiem principā vajadzētu pārīt vismaz uz ūdeni, tāpēc, ka viņš ļoti labi regulē apetīti. Tieši tas variants, kad mums bieži vien tiešām gribas organismam padzerties, bet viņš nemāk izšķirot to signālu, teikt dzert, viņš dod signālu ēst, un mēs atkal ēdam. Vajag tomēr padzerties, un es pamanu tiešām sevi, kad padzeros pirms tām 20 minūtēm, pirms 6, pēdu, un agrāk bija tā, ka uz laiku gribās, un viņa teikt, jāpagaida, kā saka, pagaida laiks uzreiz, jau dzert, es jau zināju sen, kā mans, nu, sushi pilnīgi, nu, gribās dzert, tagad tā nav, tāpēc, ka pirms tam jau ir viņš padzirtīts, ir pēs, un tad ir tā, ka es tā kā skatos uz to laiku, kad es varēšu dzert, un skatos, kad jau ir pagājis nevis tā stundas, bet ūdeni, oh, jau divas stundas, un tā kā laiks padzerties, bet īpaši jau negribās, pirms tam jau normāli ir iedzerts ūdens. Jā, un tad īpaši, ja vajadzīga papildus enerģija, tad tur darba laikā, tad pieliek ūdenim klāt H500, ieliek tieši to kapsuliņu. Tas ir tā kā viņš padara viņu vēl tādu, pēc sajūtām ir, ka viņš ir izteikti vēl sārmaināks tāds. Un tad tas ir baigi labi, ja tu esi tur uz kājām, jā, darbs man arī uz kājām saistīts ir un tā. Un no rīta agra celšanās un vēl nākšana mājās, un tad tā kā tāds enerģijas papildus tāds līdzeklis. Nu jā, šobrīd es eju Coral Detox programmu, tur ir gan H500, gan ūdens un asimilators un lecitīns. Tātad asimilators, tas tā kā, lai palīdzētu šķelt visu ēdienu, viss, kas ir apēsts. Naktī uz naktī viņš tātad palīdzēs to, kas ir dienas laikā apēsts, tā kā arī sašķelti tīpaši, teiksim, naktī. Un lecitīns tad aknai, tad klāt vēl. Žuldzinējs tāds. Žuldzinējs, žulci tā, kas šķelt talpu. Jā. Ja nav laba žulca, tad nav talpu arī nešķelt. Jā. Un kā tu sajūti savu pirmo programmu? Nu tā, ir tā, ka ūdeni uzreiz momentāli, man liekas, jau ar pirmo mauku es sapratu, ko es esmu iedzēris. Nu tā kā ar ūdeni viss tā vajag foršs tais. Par to, kad ejot programmu, nu jā, man mazliet, nu no tā nav varbūt jābaidās, man mazliet citādāk. Man vēders aizgārts iet, piemēram, jā, nu kā jau es teicu, jā. Man organisms bija šokā. Tas vēders tā kā protestē sanāk tomēr pret to visu, kas ar viņu tagad notiek. Viņš aizdambējās. Un tad ir atkal tā, ka, nu, tas tā kā bija, un, nu, protams, tie sāsinājumi nāk uz ādas, parādījās papildus kaut kādu pleķišu, bet tagad viņi atkal sāk pāriet, mazliet izmetās jau, nu, uz redzamām vietām tādām, jā, teiksim. Un tas, kad, nu, jā, viņš, nu, viņš darbojās, es jūtu, ka kaut kas notiek. Par to tūsku no rītiem. Par tūsku, jā, no rītiem pamosties un ļoti piepambus uz seja. Nu, bet tas, protams, bija izskaidrams ar to, ka vakarā paēd sāļas vakariņas un sadzeries uz nakti, nu, paras to ūdeni, nu, no veikala visu laiku jau sindzē, un tas sadzeries, un, protams, bet gribās jau slāps nenormāli, tu esi paēdz, un cik pēc tam stundām, tu nakti sadzeries, un no rīta tāda seja, tā kā visu nakti būtu tusējis, es nezinu, nu ko, nu vienkārši, nu tiešām tā, ka ir jātiet pusdiena vēl, kā jūs vienkārši teicu, pēc tam pusdiena, kaut kur jāiet, tad jūs skaties, ko tu tagad tur papliķēt sevi, tur nezinu, kā lai tas viss noiet nos, nu šausmīgi tāds tā kā uzblīdes, uzpams. Un tagad es pamanīju, ka es ceļos no rītiem, un nav tā pampuma tāda, diezgan tā, nu svaigs tāds normāli, tā kā, nu, viss tās tūs, kas iet prom, es domāju, tas pirmais arī, kas ir aizgājis. Man tagad ir tā bišķi nosvēros, tagad jau tāds sanāk trīs nedēļas pēc detoksa, tagad 3 kilogrami rādās, ka nav. Es pieļauju, ka tie varbūt tie 3 litri drīzāk, ja tas liekais ūdens varbūt pat ir,
Jo cik tās tūskas arī, nu tad mazliet, nu tā kā tas svars arī koriģējās. Super, mēnesis pagājis pagājis. Nu, vēl nedēļa man ir detoks. Pēc trīs nedēļām tu jau to šito visu. Jā, šitas ir trīs nedēļas, jo 20 datu mēs uzsāk, tu tās līdz 20 būs vēl viena nedēļa. Gaidīsim tā. Tā kā tā, jā. Paldies.